Pēc apvienotā saraksta iebildēm vadošās koalīcijas partneri piekritoši no budžeta likumprojektu paketes izņemt izglītības likuma grozījumus, kas būtu kalpojuši par sākumu skolu tīkla reformai. Apvienotā saraksta pārstāvi ieskatā grozījumi būtu apdraudējuši mazo lauku skolu turpmāku pastāvēšanu. Stāsta Ģirts Zvirbulis. Izglītības likuma grozījumi paredzēja pārskatīt skolu kritērijus, piemēram, par minimālo bērnu skaitu klasē. Apvienotā saraksta pārstāvjiem radās bažas, ka šādi grozījumi būtībā nozīmētu, ka slēgšana draud vairāk nekā trešdaļai lauku skolu. Tādēļ viņi pieprasīja šo likumprojektu no budžeta paketes izslēgt. Un koalīcijas partneri vienkārši saklausīja mūs un izņēma šos grozījumus vispār no budžeta paketes. Varētu teikt, ka viņi atsauca šos grozījumus. Apvienotā saraksta pārstāvis atzīst, skolu tīkla reforma ir nepieciešama, taču frakcijas ieskatā tā jāvirza parastajā kārtībā caur Saeimas izglītības komisiju ar pilnvērtīgām diskusijām parlamentā, nevis paklusām un steidzami caur budžeta paketi. Lai mēs uzbūvētu māju, mums jāzina, kas ir pamatos. Savādāk šobrīd ar šiem izglītības likuma grozījumiem mēs uzliekam jumtu, bet mēs neredzam, kas tad tam ir apakšā. Izglītības ministre Anda Čakša skaidro, minētie grozījumi tika iekļauti budžeta paketē, lai darbs pie reformas virzītos raitāk. Kritērija būtībā, kas ir ministra kabineta deliģējums, bija nepieciešams budžeta paketē, lai mēs sāktu darbu jau aktīvāk. Kopīgi ir jāatzīst, ka tā kā ir bijis, nevar turpināties, jo demografiskā situācija būtiski ir mainījusies un reģionos ir samazinājies jauniešu un bērnu skaits par 30% pat 40%. Mēs šobrīd redzam skolas, kur bērnu skaits ir mazāks kā skolotāju un tehnisko darbinieku skaits kopā. Šobrīd kritērijas un prieslikumus skolu tīkla reformai izstrādā īpaša darba grupa Izglītības un zinātnes ministrijā. Ministri apstiprināja, tie uz Saeimu tiks virzīti parastajā kārtībā un uzsvēra, izglītības likuma grozījuma izslēgšana no budžeta paketes reformas gaitu būtiski nekavēšot. Ģirts Zvirbulis, Mārs Jurgensons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.